Labvakar, paldies, prieks būt šeit. Pirmkārt, liels paldies Ieslodzījumu vietu pārvaldei par uzaicinājumu un par, teiksim tā, deleģējumu un uzticību mums veidot divas spēles ieslodzītajiem, par ko es arī pastāstīšu nedaudz sīkāk. Otrkārt, klausījos divus pēdējos gan prezentāciju, gan diskusiju. Gribās teikt, jūs tiešām darat ļoti labas un vērtīgas lietas gan jūsu klientiem, gan viņu ģimenēm, gan arī sabiedrībai kopumā. Tā kā tiešām liels paldies un bija interesanti klausīties. Tātad par spēlēm. Kā jau es minēju, mēs šobrīd strādājam pie divām spēlēm. Viena ir par karjeras tēmu, otra ir par ģimenes vērtību stiprināšanu. Varbūt ievadam ļoti īsi, kāds mums vispār sakars ar spēlēm. Mums kā organizācijai Ventspils augsto tehnoloģiju parkam, mēs jau krietni ilgu laiku strādājam arī izglītības jomā, veidojam dažādus izglītības materiālus, gan grīdas spēles, gan digitālas spēles, gan digitālus mācību līdzekļus, gan arī esam veidojuši pārkvalifikācijas programmu pieaugušiem cilvēkiem pārkvalificēties no esošās profesijas uz IKT jomu un tā tālāk un tā joprojām. Līdz ar to šajā, teiksim tā, spēļu un mācību lauciņā mēs īsti neesam zaļi, esam jau diezgan zinoši. Tātad pirmā no spēlēm, ko mēs veidojam, ir lietišķa spēle ceļā uz integrāciju darba tirgu. Šīs spēles mērķis ir savstarpēji sadarbojoties, attiecīgi klientiem ieslodzītajiem, veicināt izpratni par darba tirgu, par karjeras meklēšanu, par dažādām iespējām, ar ko viņiem būs jātiek galā pēc iznākšanas brīvībā. Spēle ir paredzēta tā, lai šī informācija, teiksim tā, tiktu iegūta savstarpēji komunicējot, mācoties pieņemt lēmumus, savstarpēji sadarbojoties. Kā arī pēc būtības liela nozīme šeit būs arī tieši spēles vadītājiem, jo ir paredzēts, ka gaudas spēles to izspēles procesu vada kāds pārstāvis vai vadītājs, kurš attiecīgi arī, teiksim tā, veido, virza šo spēlētāju, teiksim tā, gan zināšanas, gan arī ceļu pa spēli. Spēles mums ir paredzēts ar 3 pakāpēm. Zema, vidēja un augsta sarežģītība. Dalībnieku skaits no 2 līdz 12. Mēs esam paredzējuši, ka šī spēle tiek veikta tā kā komandās. Ja dalībnieki ir 2 vai 4, tad, protams, viņi spēlēt individuāli, katrs pa sevi. Ja tie būtu jau līdz 12 cilvēkiem, tad viņi noteikti veidot komandas un vienlaicīgi komunicēt un sadarboties arī savā starpā. Un spēles ilgums līdz 1 astronomiskai stundai. Šajā spēlē pēc būtības galda spēlē cilvēks veido savu karjeras ceļu, virzoties pa tādu ceļu, meklējot darbu, veidojot CV, izprotot vispār darba tirgus vajadzības un tam līdzīgi. Ir dažādi lauciņi, uz kādu cilvēks nonāk, un tad ir jātiek galā ar konkrētu situāciju. Situācijas var būt gan pozitīvas, pieņemsim, ir iegūts darbs, situācijas var būt arī negatīvas darba intervijā, pieņemsim, ir saņemts atraidījums, bet arī ar to ir jāprot tikt galā, ar to ir jāsadzīvo, un, teiksim, tā pacelt galvu, jāiet tālāk. Tieši spēlē mēs esam paredzējuši vairākus elementus. Viens no tiem ir karjeras kartiņas, kur pēc būtības mēs iepazīstinām ar dažādām tādām kā vispārīgām populārākām profesijām, pieņemsim kaut vai būvstrādnieks, kādām ir jābūt īpašībām strādājot šajā profesijā, kāds ir prasības, zināšanās, pieredzē, vai tur ir vajadzīga specifiska izglītība vai nav, kur meklēt šādu darbu, kur var strādāt attiecīgais šādas profesijas pārstāvis, un tā par vairākām diezgan daudz un dažādām profesijām. Tad ir notikumu kartiņas, pieņemsim, veidot savu CV, kam ir jābūt atspoguļotam CV, jo īpaši klients varbūt ir jau diezgan ilgu laiku bijis šķirts no reālās darba vides, līdz ar to tāds jaunums vai lieta kā CV var arī nebūt uzreiz saprotama. Pieņemsim darba meklēšana un tā tālāk un tā joprojām.
Tāpat arī paredzam izglītības kartiņas, tīri informatīvi saprašanai, kāda veida izglītība vispār ir pieejama. Tie var būt arī nelieli kursi, ko cilvēks var apgūt, tādējādi papildinot zināšanas un stājoties kādā amatā. Vai NVO piedāvātās iespējas, kur arī nereti ir pieejama dažādi bezmaksas izglītības iniciatīvas, ko attiecīgi cilvēks var izmantot. Nu, un ejot cauri šīm visām kartiņām, mēs pēc būtības paredzam gan iekļaut diskusijas starp spēlētājiem, diskusijas starp spēlētājiem un spēles vadītāju, sadarbību savā starpā un, protams, kas ir diezgan svarīgi arī lēmumu pieņemšana konkrētajā situācijā nonākot. Jā, otra spēle, pie kā mēs strādājam, ir tieši ģimenes attiecību stiprināšanai. Šī spēle ir paredzēta spēlēt ieslodzītā un viņa ģimenes lokā. Spēlē galvenais mērķis ir veicināt sadarbību ar savu ģimeni, izprast vienam otru, stiprināt saikni, uzlabot komunikāciju, iepazīt vienam otru, jo atšķirtības laiks iespējams arī varēs būt diezgan ilgs. Spēli mēs paredzam 3 dažādām mērķa auditorijām. Viena varētu būt tāda, kur ir ģimenes ar bērniem, kas ir jaunāki bērni, kas varbūt prot vai neprot lasīt. Attiecīgi spēles elementiem ir jābūt tādiem, kas ir vairāk ar ilustrācijām, fotogrāfijām, bildēm. Ģimenes ar bērniem vecumā no 12 gadiem uz augšu, un arī ģimenes, kur ir ģimenes locekļi jeb partneri. Spēli mēs veidojam kā tādu ģimenes koku, kur jāvirzās pa zariem uz augšu, nonākot līdz galotnēm. Šajā spēlē nav mērķis kādam kādu uzvarēt. Šajā spēlē ir mērķis kopīgi ar ģimeni nonākt līdz spēles galotnei. Un ilgums attiecīgi ilgs 30 līdz 60 minūtes un paredzēts ģimenei, pieņemot, ka vidēji ģimene ir no 2 līdz 6 cilvēkiem. Spēles elementi. Katrs dalībnieks šajā spēlē pārstāv sevi, savu lomu ģimenē, tēvs, māte, dēls, māsa, brālis. Un attiecīgi, kā jau es minēju par šo ģimenes koku, viņi virzās uz galotni, atkal izspēlējot dažādas dzīves situācijas ar kartiņām, ar figūrām. Mēs šeit esam paredzējuši 4 tipa kartiņas, kas spēles gaitā arī tiek izspēlētas. Viena no tām ir, pieņemsim, sadarbības kartiņas, kur viens no piemēriem varētu būt, ka ģimenei kopā jāveido stāsts, katram vienam pēc kārtas minot vienu teikumu. Un tā viens pēc otra min nākamo teikumu, kopā veidojas stāsts, veidojas sadarbības starp ģimeni un veidojas arī pozitīvas emocijas. Otrais emociju kartiņu veids ir tieši emocionālo prasmju kartiņas. Tur, pieņemsim, viens no kartiņu veidiem varētu būt tāds, ka spēlētājs izvēl kartiņu, tur ir aprakstīta kāda emocija vai uzrakstīta, pieņemsim, emocija prieks, un tad kartiņas izvilcējam ir jāpaskaidro un pārējiem jāmēģina uzminēt šo emociju, pieņemsim, prieks. Tad ir ģimenes vērtību kartiņas. Pieņemsim, izvēlkot kartiņu, ir jāpastāsta par kādu varbūt vēsturiski pozitīvu brīdi no ģimenes vai no atmiņām, vai arī jāpiemina, varbūt citā kartiņā atkal būs minētas vairākas vērtības, kā uzticība, sadarbība, kura no tām konkrēti cilvēkam ir visvērtīgākā ģimenē un kāpēc. Un 4. kartiņu tips, iespējams pat nozīmīgākais ir tieši ģimenes locekļu izzināšanas kartiņas, jo šeit jāņem vērā, ka ģimene var būt šķirta pietiekami ilgi ar kādu no locekļiem, kas ir bijis ieslodzījuma vietās. Iespējams pat tēvs vai māte vairs nepazīst tiešām tik, kā tas būtu standarta situācijā, labi savu bērnu vai otrādi. Līdz ar to šajās kartiņās vairāk būtu uzvedinoši jautājumi, kur attiecīgi kaut kas ir jāpastāst par sevi, kaut kas ir jāuzzina par otru ģimenes locekli, lai veidojas šī izzināšana, šī sadarbība, kas pēc tam palīdzēs labāka komunikācijā. Spēlē mēs šeit veidosim pārsvarā
arī tādus tā kā jautājumu tipa kartiņas. Ar jautājumiem mēs mēģināsim veidot tā, ka viņi pēc būtības ir atvērtie jautājumi. Pieņemsim, kāda ir tava mīļākā krāsa. Bet aiz jautājumiem būs arī papildus jautājumi. Pieņemsim, ja bērns atbild zaļa, un ar to arī beidzās diskusija, tad būs papildus uzvedinošie jautājumi. Kāpēc zaļa? Kur tu to krāsu izmanto? Sadzīvē vai kā citādi? Līdz ar to, lai veidojas šī komunikācija ģimenē garāka un ilgāka, nevis ar tādām īsām, strupām atbildēm. Abu spēļu veidošanā mums ir izveidota diezgan spēcīga komanda. Mums ir psiholoģija iesaistīta, sociālā darbiniece, izglītības speciāliste un arī karjeras speciāliste. Līdz ar to mēģinām noklāt visas šeit svarīgās jomas, īpaši šo psiholoģisko jomu abu spēļu izstrādē, jo tieši abu spēļu mērķa auditorija ir tāda, kā teikt, nedaudz specifiska, salīdzinājumā ar citām, varbūt standarta galda spēlēm, ko mēs varam nopirkt veikalā.